Šis ir poļu kara kuģis, kurš piedalās mācībās Northern Coasts, kuras notiek trijās daļās. Pavisam drīz sāksies mācību posms, kurā turpinās attīrīt Baltijas jūras dzelvi no sprādzienbīstamiem objektiem. Tas gan nav galvenais mācību uzdevums. Mēs esam viena no četrām jūras spēku grupām, kura tiek raksturota kā ļoti augstas gatavības grupa. Galvenais uzdevums ir turpināt un uzturēt visus labā gatavībā, lai būtu pārliecība, ka mēs esam gatavi brīdim, kad nepieciešams. Tajā pašā laikā sprādzienbīstamie objekti tiek atrasti katru reizi, kad notiek šādas mācības. Aptuveni 60 tūkstoši nesprāgušu bumbu, mīnu un torpēdu joprojām ir Baltijas jūras dzelmē. Mums ir ļoti precīzi dati no Latvijas, Igaunijas, Zviedrijas un Vācijas datu centra par vietām, kur ir augsta varbūtība fiksēt mīnas. Uz poļu komandu kuģa, uz kura pašlaik atrodamies, ar mums sadarbojas Latvijas ūdens līdēja grupa, kuri darbosies ar nesprāgušajiem lādiņiem. Polijas karavīru uz kuģu klājiem nebūtu nav vienīgie, kuri pašlaik aizveda mācības sadarbojoties ar Latvijas bruņotajiem spēkiem. Polijas vēstniece Latvijā norāda, ka pašlaik Latvijā ir vairāk nekā 200 poļu karavīru, apliecinot sabiedroto atbalstu. Visu, ko dara Polijā kopš jau iestašanās NATO, bet arī īpaši kopš pusotra gadā, kad Krievija uzbruka Ukrainai. Tas ir viens liels apliecinājums tam, ka mēs ļoti stipri uzstājam par mūsu drošības reģionu, protams, arī par Baltijas jūras drošību. Pašlaik vienības kuģi atrodas Latvijas un Igaunijas piekrastēs un meklē nesprāgušus objektus. Tāpat notiek arī kaujas mācību uzdevumu un savstarpējās sadarbības prasmju pārbaudes starp NATO karavīriem. Mācības turpināsies vēl pusotru nedēļu.